Bruņumašīnām Patrija Rīgas klusajā centrā ieradusies zemesardzes 17. Kaujas atbalsta bataljona ātrās reaģēšanas vienība. Tie ir tie zemesargi, kuri notikuma vietā spēja ierasties pātrinātā režīmā. Šajā gadījumā saskaņā ar scenāriju kaut kur Rīgā ir noticis negadījums, iedzīvotāji ir satraukti, tādēļ zemesardzes patruļi dodas ielās, lai pirmkārt pārliecinātos, ka šajā teritorijā viss ir droši, un otrkārt ar savu klātbūtni nomierinātu satrauktos iedzīvotājus. Patruļa, tas nozīmē, ka cilvēkiem vajadzētu justies drošiem, jo ja mēs redzam, ka uz ielām patruļē Latvijas armijas vai mūsu sabiedroto karavīri vai zemesargi, tas liecina par to, ka šī teritorija ir mūsu kontrolē. Kopā ar pieredzējušiem zemesargiem patruļā dodas arī valsts aizsardzības dienesta jaunieši, kuri dienestu iziet tieši zemesardzē. Patruļā ir maziņš ekrāns, kur var redzēt visu, kas notiek priekšā un aizmugurē. Var redzēt, ka daudz cilvēku fotografē, daudz filmē. Prieks tādā braukt. Sajūtas ir iepriecinošas, jo cilvēki ir atbalstoši, atbalsta to, izrāda savu patiku, ka viņiem patīk, ka mēs atrodamies viņiem blakus, ka viņi jūtas aizsargāti. Tādējādi diezgan jauks sajūtas. Uzdevums 17. Bataljonam QRF vadam veikt klātbūtnes patruļu no 15.00 līdz 16.00. Un pēc īsas instruktāžas zemesargi dodas ielās. Kā daļa no mācībām Nameis, šodien zemesardzes 17. Kaujas atbalsta bataljona zemesargi devušies patruļā Rīgas ielās. Šādas patruļas mērķis ir vienlaikus gan nomierināt iedzīvotājus, gan novērot, vai pilsētā viss ir kārtībā. Kā novērojam, bruņotu militāru personu klātbūtne cilvēkus, kuri klusajā centrā bauda saulaino piekdienas pēcpusdienu, krietni samulsina, bet kopumā reakcijas ir pozitīvas. Kāda ir sajūta, ka zemesargi soļo pa pilsētas ielām? Tā, es mazliet sabijos, bet nē, viss kārtībā. Daļa no mācībām Nameis, lai cilvēki līdzinieki jūstos drošāk. Eidrs, jā, paldies, ka painformējāt. Jūtaties drošāk? Nu, droši vien, jā. Rīgā sastopams arī kontingents, kuriem Latvijas karavīru parādīšanās ielās izraisa nervozas reakcijas. Uztoj, galai vērūkuņu prikladu! Kamēr klusajā centrā patrulēs zemesargi, tikmēr vairākās mācību iestādēs tiek izspēlēta iedzīvotāja evakuācija no iespējamā apdraudējuma. Tur Rīgas pašvaldības atbildīgie dienesti praktiski pārbauda savu spēju iedzīvotājus no vairākām apdraudētām apkaimēm nogādāt drošā patvērumā. Atgādinām, ka mācības Nameis 2024 Rīgā turpināsies līdz šai svētdienai, un šajā laikā pilsētā būs vērojama pastiprināta karavīru un militārās tehnikas klātbūtne. Tādēļ iedzīvotāji aicināti būt saprotoši. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Igors Stāts, Latvijas televīzija.